Rīts lielā daļā valsts ir saulains, bet Baltijas jūrā izveidojušies negaisa un lietus mākoņi, kas nedaudz var skart arī Kurzemi. Bet, kā jau minēja, tad kopumā rīts saulains, arī silts un saus, un arī dienas laikā būtiski nokrišņi Latvijā netiek prognozēti. Diena ļoti karsta, gaisa temperatūra lielā daļā valsts plus 29, plus 33 grādi, vietām gaisa sakarsīs arī līdz 34 grādiem, bet karstums mazāk būs jūtams piekrastes rajonos, kur temperatūra būs ap 23-27 grādiem. Rīgā arī tveice būs jūtuma, termometrs stabiņš pakāpsies līdz 33 grādu atzīmē, lietus nav gaidāms un spoži spīdēs saule. Tikai pa laikam debesis aizklās kāds mākonis. Arī turpmākās dienas Latvijā būs karstas, lai arī ceturtdien vēl ir gaidāms lielākoties sauss laiks, ceturtdien jau veidosies lietus un negaisa mākoņi, kas lokāli atnesīs arī stiprākus nokrišņus, krasākas vēja brāzmas un tāpat iespējama arī krusa. Naktī uz ceturtdienu temperatūra 15-21 grādi, dienā 21-32 grādi, siltāks laiks gaidāms austrumu Latvijā. Piekdienas nakts silta 17-20 grādi, bet dienā 20-30 grādi. Un arī tātad tālākajās dienās karstāks laiks būs gaidāms Latvijas centrālajā un valsts arī